Uz vakanto izšķilas jaunatnes lietu speciālisti samatu starp 21 pretendentu izvēlēta un domas sēdē 29. Maijā apstiprināta Agnese Jankuna. Komisija konkursam esot piegājusi radoši, jo speciālistam tieši tādam esot jābūt. Galvenais uzdevums esot bijis sastādīt plānu jaunatnes dienām, kuras varētu organizēt jau šogad. Tātad tas uzdevums bija drīzāk redzēt, cik radoši spēja domāt šis jaunietis, vai viņš prot izkāpt no rāmīšiem, piedāvāt kaut kāds orģināls idejas, arī iedvesmot un aizraut. Jo šoreiz nebija tik ļoti nosacījums šī pieredze vai izglītība, bet tiešām būt piemērs jaunietiem, būt līderim, iedvesmot. Un viņa to prata, tur šim tam plānam nebija budžeta, tas varēja būt pat miljonus, mēs vienkārši gribējām redzēt, vai ir tāds dzirksts. Bet Agneses plāns bija ļoti reāls, ļoti interesants, kaut kādu daļu mēs taisīsim šogad. Tāda ideālā versija būtu tāda, ka tur būtu gan izklaidējošā daļa, gan sporta sadaļa, gan arī tāda pievienotā vērtība, pieņemsim, lai tas jaunietis atnākot var uzzināt. Nu, man pašai personīgi liekas, viena no lietām būtu šīs te profesijas izvēle vai karjera. Un tad tajā manā piedāvājumā bija tā, ka varētu darboties dažādas meistardarbnīcas, kur piedalās augstskolas. Būtu, pieņemsim, iela vingrotāji, kas būtu tā sportiskā daļa, un stafets, un tādas lietas, un, protams, noslēgums, kur ir koncerts un ballīte. Ikšķils vidusskolas pašpārvaldē jau esot savs redzējums par sadarbību ar jauno darbinieci. Viņa prāt, jaunatnes lietu speciālistam esot jābūt tam punktam, kur vērsties ar savām idejām. Tostarp Agnesē jau darba plāns esot zināms. Arī jauniešus viņa ar sevi esot paspējis iepazīstināt. Viens no tādiem, tā kā nezinu, funkcijām varētu būt tā, ka viņi savieno tieši to pašvaldību ar skolu, tā kā, nu, skolām pašpārvalde, tā kā vairāk tīri viņas no kādiem ārpus pašu pasākumiem tā, lai mums ir tā kā vieglāk sadarbība. Tas varētu būt viens. Un otrs, jā, nu, organizēt to jauniešu darbu, tomēr būtu kādam, kas palīdz ties visās lietās. Jā, nu, es domāju, ka tieši būtu jāveido kontakti skolēniem un jāprasa viņu vēlmes vispār jauniešiem Ikšķilē. Jāiesaista viņu kopējā darbā un jāveido tādu veiksmīgu sadarbību. Noteikti, kas ir jāizdara, lai tas darbs būtu tāds secīgs un konstruktīvs, ir jāizveido stratēģija vai programma, kas attiec tieši uz Ikšķils novadu jauniešiem. Un tad tajā iekļaujot, protams, jauniešu domas izveidi, jauniešu centra izveidi un tādas lietas. Tas, protams, nāks pakāpeniski. Līdz tam šo periodu es saucu par tādu iepazīšanās un izpētes periodu, kad es tiekos ar visām pusēm, saprotu, ko katrs grib. Gan tie cilvēki, gan ar pašiem jauniešiem, gan ar cilvēkiem, kas strādā ar jauniešiem. Un tad ir plānots veikt tuvākajā laikā arī anketēšanu, lai noskaidrotu tās prioritātes, kas novadā jauniešiem ir svarīgi. Agnese Jankunai uzticēt arī sadarbības koordinēšanu ar sporta biedrībām un nevalstiskajām organizācijām. Pirmais viņas un Ikšķils jauniešu kopdarbs būšot pie jaunā skeita par atklāšanas pasākumu organizēšanas jūnijā, bet augustā varētu tikt likti pamati jauniešu dienām Ikšķilē. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.